Re, viss ēters ir te! Kaislības Krāslavas novada domē. Kādam opozīcijas deputātam radušās aizdomas, ka domes vadība ir alkohola reibumā, tāpēc izsaukta policija testa veikšanai. Pašvaldības vadība no testa atteicās un panorāmai skaidroja, ka alkohols nav lietots. Taču policijā sākts administratīvais process par notikušo gan neprecizējot pēc kāda panta, jo izmeklēšana esot sākuma stadijā. Un turpina Dinija Emeļa Jaunova. Ceturtdienas pēcpusdienā Krāslavas novada domes deputāti sanāca, lai lemtu par tādiem neērtiem jautājumiem, kā piemēram bērnudārza slēgšana lauku ciematos. Darba dienas noslēgumā domes vadītājiem gan nācās atbildēt uz citiem neērtiem jautājumiem – vai jūs nesat alkohola reibumā? Aizdomas, ka kolēģis Aivars Trūlis uz sēdi ieradies dzērumā, radās deputātam Dmitrijam Zalbovičam. Es ieraudzīju, ka viņš ir pilnīgi sarkans un ir, nu, var saprast, ka cilvēks ir ļoti daudz izdzēris šodien. Un es viņam pateicu, ka nu, klusē, ka tu esi piedzēries. Deputāts izgājis no sēdes un zvanījis valsts policijai. Ierodoties policistiem, arī Aivars Trūlis pameta sēžu zāli un devās uz labierīcībām. Es nebēgu no policijas. Es aizgāju, ja tur jau paskatījies, tas es arī redzēju to video. Es aizgāju uz tualeti un pēc tam gāju atpakaļ uz zāli. Es nekur nebēgu. Bet vai policisti pirms jūsu došanās uz tualeti bija jūs uzrunājuši? Jā. Un kā jūs viņiem atbildējāt? Un... Es atbildēju, ka testu es netaisīšu, ne. Un kāpēc jūs netaisījāt testu? A kāpēc man viņš jātaisa? Iesniegumā policijai Dmitrijs Zalbovičs izteica aizdomas, ka iespējams alkohola reibumā atrodas arī domes priekšsēdētājs Gunārs Upenieks un viņa vietnieks Aleksandrs Jevtušoks, kas ar policistiem sastapās gaitenī. Ja neesat alkohola reibumā, stāvokli pārbaudam jūs tūlītās un visu mani? Pretim zinām. Jā. Mani? Jūs. A kāpēc mani saka? Reku, domes deputāts uz jums. A jūs manu uzvardu zinat? Zinām, protams. Jevtušoks? Jā, Jevtušoks. Un mani pārbaudīt? Jūs pārbaudīt? Es tu līdz zvanīju prokurācijas. Aleksandrs Jevtušoks ir nevien Krāslavas novada domes priekšsēdētāja vietnieks, bet arī ilgadējs Krāslavas slimnīcas vadītājs. Es pēc viņu prokuroru un izteicu tādu. Viņa atbildēja man, nevar tevi tā pārbaudīt bez rīkojuma. Vadītāja. Es paprasīju uz kādu pamatojumu, ja kurai tādai situācijai jābūt pamatojumu. Nākošais, es teicu, ja likumdošanas kārtībā vajag pūst, es pūtīšu. To es atkārtoju divas reizes. Mani palaidu prom. Jautājums par policistu rīcību, vai tas ir pareizi vai nepareizi, nu, tas jau ir noteikti iestāžu jautājums. Sazvanīs uzreiz pēc sēdes, Upenieks atteicās sniegt komentārus. Nu, pa telefonu. Mēs varam arī tikties. Tā ir ārkārtas situācija. Manā nodā ir ārkārtas situācija. Visi trīs domes deputāti šodien apgalvo, domes sēdes laikā viņi nav bijuši alkohola reibumā. Valsts policija apstiprina, ka saņēmuši izsaukumu par to, ka kāda persona iespējams atrodas alkohola reibumā. Uzsākts administratīvais process. Dinija Ļaļava, Māris Justs, Denis Bikovskis, Latvijas televīzija.